Lai gan ik gadu dzirdams, ka Nacionālā kino tapšanai tiek piešķirts mazāk kā puse nepieciešamā finansējuma, jaunas filmas tomēr top. Jau otro gadu tiek veidota režisora Jāņa Streiča jaunā filma Rudolfa mantojums, un viņš pats apgalvo, ka sen nav strādājis kopā ar tik profesionālu komandu. Pusmiljonu vērtajai filmai šobrīd priekšā montāžas laiks, tāpēc režisors atsakās prognozēt, kad tā varētu nonākt uz ekrāniem, jo montāža, kas ir safilmētā materiāla slīpēšana un pilnveidošana, vienmēr ir sarežģīts un laikietilpīgs process. Turklāt režisors to veic pats. Tikai. Citā nav iespējams. Tā ir tā mūsu skaistā priekšrocība salīdzot ar Hollywood. Tu nevarētu strādāt tikai. Pats montē visu laiku. Man tikai piepalīdz, jo nu kā var zināt cits manā vietā. Tikai es zinu veidot to stāstu, visu, tā ir režisora profesija, tā ir visaptveroša. Jā, tāpat kā šeit vizuālajā risinājumā, paša roka visur pielikta. Filmas scenārija autors ir pats Jānis Streičs, un tā tiek veidota pēc Blaumaņa darbu motīviem, atspūgļojot notikumus, kādi varētu būt risinājušies pirms skrodardienām Silmačos. Viss sācies tad, kad režisors pieķēries kādai skrodardienu Silmačos varones Bebenes teiktajai frāzei. Runā, ka vecais Silmačs bijis makten lustīgs vigrs, un tā nu viņš sācis sacerēt Silmaču priekšvēsturi. Reiz uzdūries Blaumaņa stāstām Undupa četrjūks, un no tā tad arī ņemts galvenā varoņa tēls – lepns zemnieks, kas brauc karietē un grāfam negriež ceļu. Tāds ir Jāņa Streiča Silmačs. Viņš ir cara tētiņa zaldāts, 25 gadus nodienējis, atgriezies, uzbūvējis jaunu saimniecību, tas ir ēkas jaunas sabūvējis, un pēkšķi kā saulīte durvis parādās. Jauna meitene, gaišiem skaistiem viņēniem matiem. Un vecam vīram sirsniņa sāk neritmiski daudzīties. Nu, viņš saprot, ka ir liktenis ienācis pa durī. Sauc šo tēlu Rudolfs Rūdups. Patiesībā viņš ir tāds jautrs onkulīts. Viena no režisora iecerēm, lai taptu filma, bija uzbūvēt īstu paraugsaimniecību, kas pēc viņa skicēm vēlāk arī tapa Sinevillā. Žēl pamest šo vietu, kur tā iemeļojuši visi un te ar savām rokām uzcels. Te bija džungļa, te bija latvāņi, ka tur auga vienā stūrī, kuras iznīdējām. Atkrituma kaudzes, smirdoņa, tur nekāda dīķīša, ko mēs tur redzam tālāk. Nebija, man tik aizdomas, ka tur varēja. Un to te, gan pateicoties Andre Mēķim un Cinevilles vadībai, te tika radīts, jāsaka, tās brīdabas muzeja, savdabīgs stūrīts, kurš varēs dzīvot ilgāk nekā filmēšanas periods. Un dod Dievs, ka filma nu daudz maz izdodās. Un ka te ļaudis varētu atnākt un iemīlēt to vieteņu dažādiem dzīves priecīgiem gadījumiem, arī sērīgiem, jo filmā šeit gan kāzas, gan bērs tika svinētas, gan jaunais pāris tika izguldīts. Kā jau filmēšanas laukumā pienākas, kino ļaudīm izveidojas sev vien zināmi termīni. Tā piemēram, ja operatoram Gvido Skultem bija nepieciešams, ko pielabot interjerā vai eksterjerā, viņš nokliedzās māksla, un uzreiz scenogrāfs Mārtiņš Milbrets ar saviem puišiem bija klāt. Dekorāciju būvniecībā nācies pielietot dažādus trikus, lai piemēram panāktu, ka klētiņa izskatās daudz senāka nekā māja. Savukārt kalpu māja veidota līdzīga kādai ēkai Brīvdabas muzejā. Pirms katras epizodes filmēšanas notiek daudzi mēģinājumi, jo kadrs ir diezgan garš, reizēm tas ilgst pat minūti vai vairāk. Tādēļ aktierim līdz pat sīkākajai niansai jāzina, cik soļi jāsper, kurā brīdī jāpagriežas vai jāpaskatās. Šodien vēl notiek piefilmēšana, kā saka režisors, tādas astītas, kas vēl palikušas, taču lielās epizodes ir pabeigtas. Režisoram visvairāk gājuši pie sirds divi filmas tapšanas posmi. Divi, nu mīļš ir iecerē, ka tu raksti, ka tu izdzīvo, ka tu saceri, un tas bija jaukšs scenārijs, visiem ļoti patik. Bet filmēšanas periods ir tāda vilšanās, tas visos laikos ir bijis. Jo nekad, ja es šodien gribēju sauli, gribu, lai karsts, un tā bez gala.
Vajag šodien pat redzēt, filmēsim vagā kartupeļus, bet izsalīs, mēs to nevaram, jāmeklē cita vieta. Un tā vilšanās galā nav tas. Bet nāk pēc tam montāžas periods, ko jūs teicāt, tas ir īstais, man ir būvmateriāls, un teis ir saimnieks, un teis. Nāk ap rieku, es zinu, kas man nav, kā man to sakārtot, ko man aizvietot ar tekstu, kur mūzika man glābs, kur atkal teksts, kur atkal kaut kas jāpiefilmē, kur jāparvieto. Tas ir tas īstais radošais. Mums te Eiropā, nevis tā kā Amerikā, kad režisors tik atbīdīs malā. Filmas aktieri ir gandarīti par iespēju strādāt ar Streiču. Nu, tā ir absolūta sadarbība, jo, protams, scenārijs ir kā pamata bāze, bet ainas un situācijas un attiecības parasti rodas uz vietas. Un režisors ir pilnīgi atvērts visādām dūlībām un idejām. Un pats galvenais, ka bieži vien tieši filmēšanas laukuma, izejot no tām detaļām, kas ir apkārt, rodas tādas nejaušības, kas ir dzīves. Un tad uz to mēs arī tā kā, nu, paliekam un pastāvam. Tad režisors parasti saka, nu, re kā Dieviņš mums palīdzēja.